Protests ar gaisa balonu. Iedzīvotāji vēlas parādīt, cik dižanā augstumā plāno būvēt koģenerācijas iekārtas skursteni. Vēlamies pierādīt, ka 70 metrus augstu skursteni pamanīs par diezgan lielu attālu. Tā kā mums citas idejas nebija, kā to parādīt, tad mēs izdomājam pacelt 70 metru augstumā gaisa balonu. Pērn vides resursu centrs jau saņēma atteikumu pašvaldībām, kad tika lemts pārtraukt projekta lokāla plānojuma izstrādi. Doma lēmumu pieņēma pēc vairākiem iedzīvotāju protestiem, iesniegumiem un sūdzībām. Tomēr iecere nav atmesta, un uzņēmums turpina projekta izstrādi. Uz doto momentu Ropašu doma ir iedzīvotāju pusē, un mēs ceram, ka viņi nemainīs savu viedokli. Lai vērotu, cik augstu varētu būt skurstenis, netālu pulcējas pārdesmit vietējo iedzīvotāju. Viņi saka, ka šoreiz esot mazākā skaitā, jo tomēr ir darba diena. Visi sanākušie gan pauž skaidru attieksmi pret. Protams, ka nevajag, jo tas tomēr, man liekas, nav ekoloģiski. Šeit dzīvojušiem cilvēkiem apkārt. Uzņēmumā apsiprina. Darbs turpinās. Tagad tiek gatavots atzinums par ietekmi uz vidi. Uzņēmumā pauž, ka piesārņojums būs minimāls. Izmeši, kas rodās atkrituma reģenerācijas procesā, viņi ir pat zemāki nekā, piemēram, šķēlu katlmājā. Pēc vidas ietekmes atzinuma saņemšanas domniekiem nāksies vēlreiz lemt. Ropažu novada domē saka, deputāti attieksmi vienreiz izteica un visticamāk izteiks atkal. Vai tas arī kaut kādā ziņā bija domas signāls uzņēmējiem, ka nē, mēs nevēlamies mūsu pašvaldībā šādu celtni? Tas bija signāls, kad pašvaldība ieklausās sabiedrības viedoklī. Protams, ka uzņēmēji var mēģināt vēlreiz iet šo ceļu un risināt šādu objektu izvietošanu, bet tātad tie būs jauni lēmumi un jaunas iniciatīvas. Uzņēmumā vides resursu centrs pauž, ka šāda reģenerācijas rūpnīca ir nepieciešama. Pašlaik Latvija esot viena no divām Eiropas Savienības valstīm, kur šāds risinājums netiek izmantots, un pašlaik Latvijā noglabāto atkritumu apjoms ir 5 reizes lielāks nekā noteikusi Eiropa. Un būvēšanas vietai arī nav alternatīvu. Šādai stacijai jābūt ir iespējami tuvu tieši maģistrālajiem siltuma vadiem. Plānotā jauda – 143 tūkstoši tonnas sadedzinātu atkritumu gadā, jeb ap 400 tonnām dienā vai vienu kravas mašīnu stundā. Iedzīvotāji šodien norāda, ka bažas ir gan par gaisa kvalitāti, gan par kravas mašīnu maršrutiem. Visticamāk, ka domē būs jālem par projektu gada vidū. Ja to pieņems, vides resursu centrs skaidro, ka būvniecība aizņems 3-4 gadus. Tikmēr iedzīvotāji sola protestēt un rakstīt iesniegumus, līdz iecer apturēs pilnībā. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.